Labdien! Mani sauc Patricija Anva Vīlova. Es esmu topošā juriste, kā arī šobrīd darbojos ārlietu lauciņā un esmu šad tad sastopama diezgan bieži, jāsaka, sociālajos tīklos. Šodien Tiesību sarga birojā man ir liels gods uzņemt divus brīnišķīgus viesus. Un pirmā no tām ir mūzikas skolotāja un vokālā pedagoģe Agnese Korvstiļeva. Sveika, Agnese! Sveiki! Kā arī Taizemes boksa treneris Ruslans Okuļaks. Sveiks, Ruslans! Sveiki! Šodien mēs piešķilsim empātiju tēmai par rasi, respektīvi par romiem. Man ir ļoti interesanti uzzināt daudzas interesantas detaļas, ko es ceru, ka jūs man pastāstīsiet. Kā ir pareizi teikt? Varbūt tāds neērts daudziem jautājums liekas, čigāni vai romi? Kā ir pareizi? Es teikšu tā, nav pareizi, nepareizi, bet jebkurā gadījumā es esmu par to, lai cilvēki mani uzrunā kā romu tautības meiteni. Bet, ja mani uzrunā par čigānieti, es noteikti neapvainošos, tāpēc, ka es cienu sevi un es zinu savu identitātes vērtību, un tāpēc es neapvainojos tajā brīdī, kad mani sauc par čigānieti. Bet es noteikti savā sarunas valodā ikdienā lietošu vārdu romi, tāpēc, ka tas skan daudz cieņpilnāk un tas arī dod tādu pozitīvu asociāciju par romiem kā kultūru. Kā tev šķiet, tev arī ir vienalga, vai tas ir čigāni vai romi? Galvenais ir cieņa no otra cilvēka, kā viņš... Tieši tā. Es piemēram, ļoti bieži saku, esmu čigāns, nevis roms. Jā, ļoti bieži man prasa, vai kas, saku, esmu čigāns. Tad redz, kā jums atšķirās. Jā, un ir tā arī, piemēram, mēs par romiem saucam, runājot čigāniski, mēs sakam romi. Bet runājot krieviski latviski, es nekad nesaku romu. Es vienmēr saku cigāni vai arī čigāns. Tāpēc, ka mūsu romu valodā, kā būs romā. Jā, būs romā. Mums pat nav vārds čigāns. Mums nav tāds vārds, jo es arī pat nezinu, no kurienes tas vārds ir pa lielam cēlies. Kāpēc tie ir čigāns. Un es arī, ja latviešu tauta, teikt, tās nosauc mūs, nav nekādas problēmas. Es neko tajā sliktu neredzu. Bet tajā pašā laikā cilvēki reaģē uz to dažādi. Tā kā mums ar to problēmu nav. Bet ir romi, kam uzreiz tas ir ļoti aizskaroši. Tas ir atkarīgs no paša cilvēka arī. Tāpēc es arī, tad, kad man jautā, vai tas ir pareizi vai tas ir nepareizi, es vienmēr saku otram, lai izbēgtu kaut kādas problemātiskas komunikācijas. Tad labāk... Kaut kādu negatīvu pieskaņu. Negadījumi ir dažādi, cilvēki ir dažādi, un lai pasaudzētu savu enerģiju, teiksim, un izbēgtu dažādas negatīvas situācijas, tad labāk saukt mūs par romiem un viss būs kārtībā. Labi, ņemšu vērā, bet katrā ziņā vienmēr ir vērts pajautāt un šādi izrādīt to cieņu, vai ir ok vai nav ok, ka tā apzīmē. Man liekas, ka... Jā, protams. Jā. Tieši kā jūs minējāt, es nezināju, ka romu valodā nav šāds vārds, bet latviešiem kā reiz ir tāda kāzu tradīcija, ko sauc par iešanu čigānos tieši. Un latviski arī par kūjeniekiem sauc to atrakciju. Un tās mērķis gan ir ļoti labs un ir nest jauniem pārim laimi un labklājību ar dziesmām, dejām un atrakcijām. Bet vai šāds tradīcijas nosaukums tev šķiet aizskarošs? Nē. Tiešām tas varētu būt arī no mūsu tradīcijām, jo mums ir tā, piemēram, čigāniem, piemēram, nav tā kā latviešu ģimenēm vai krievu ģimenēm, tā kā mēs tur esam iepazinušies ar jums, mēs ejam precēties. Dažreiz notiek tā, ka mēs pat viens otru nepazīstam, un mūsu vecāki tā kā liek mums precēties. Vai tas vēl joprojām tā ir? Ir, bet maz, bet ir, jā. Bet ir arī dažreiz savādāk, ka vecāki neļauj precēties. Piemēram, ir kaut kādas, nepatīk otra ģimene. Un tad ir tā zakšana. Tad tas vīrs paņem sievu, viņi aizmūk, un tad beigās viņiem grib vai negrib viņiem jāprecās.
pilnīgi cits tāds nopietnības Jā. pakāpja. Latviešiem tas vienmēr ir vienkārši tāds, Jā. kā saka, for fun. Jā, bet tas tiešām tā, jā. Es domāju, ka tas no tā arī ir paņemts. Tad varbūt izrietošs arī jautājums par tām tradicionālajām romu dziesmām. Vai tas varētu būt tā, ka romi kādreiz var uzskatīt par nepieklājīgu uzvedību, ja citas rases pārstāvji dzied tradicionālās dziesmas un dejo dejas vai ģērbjas jums raksturīgās tradicionālās drēbēs? Ja dzieda mūsu dziesmas, kas tur var būt slikts, es domāju, ka tas ir ļoti skaisti un forši. Mēs jau arī dziedam latviešu dziesmas. Ļoti daudz īstenībā. Ļoti daudz čigāniem latviešu dziesmas, ļoti daudz. Jā. Cik interesanti. Tiešām interesanti. Bet tas atkal ir tiem čigāniem, kas dzīvo Latvijā. Jo katra kopiena, kas dzīvo kādā valstī, viņiem ir arī bišķi savādāk noteikumi. Arī tā runas valodas runa, viņiem vārdi savādāk ir. Arī Agnese runā bišķi savādāk čigānski nekā es. Mēs viņu parunājām, un viņi bišķi savādāks ir. Jo viņi dzīvo, kur tu dzīvo? Ventspils. Ventspilī viņi dzīvo. Uzreiz to var jūs, ka viņi dzīvo noteikti ne Rīgā. Jā, un kur tu dzīvo? Rīgā. Rīgā vienmēr esi dzīvojis, un arī tas ir tas akcents, kas ir klāts. Citi vārdi, un viņi arī tā kā temps cits ir, kad viņi runā. Bet ir kādas valstis, varbūt, kur ir tieši vairāk tā empātija, vai arī mazāk tā empātija, kur jūs varbūt esat ceļojuši un izjutuši to pret romiem vispār? Man nekad nav bijis tāds. Nekad, es nezinu, varbūt es to neesmu ievērojis. Ļoti labi, tad jau. Es pārstāvā, ja kaut kur braucu ārzemē, pastaties, protams, arī kaut kāda atpūci, bet pārsvarā sports. Sportā nekad, man nav bijuši nekādas problēmas ar to, ka tur kāds. Varbūt ir bijis otrādi, ka es pasaku, esmu čigās. Jā, pat nepateiksi. Es saku, kā tieši saprast, ka nepateiksi? Kas man būtu jādara, jāzīmē uzreiz vai kaut kas? Ko tu gaidīji no manis? Viņi saka, arī izskats savādāks ir. Es nezinu, kā tas ir. Cilvēkiem es neesmu tā nekad to sajūtis īstenībā. Nekādu diskriminējošu attieksmi. Kad es biju mazāks, tad jā. Kad skolas gadi bija tur klasēs, tur kādās, kad maziņš bija uz kādai 5. 6. klasē. Pēc tam, ir bijušas situācijas, protams, bet varbūt tā kā man ir sava kopiena, savi draugi un sava nodarbošanas, ko es nodarbos, varbūt tāpēc es to neredzu. Jā, kurā tu jau esi pierādījis sevi ar darbiem, nevis ar savu rasi. Jā. Man liekas, kāpēc arī Ruslāns neizjūt to, tāpēc kā Rīgā, vai ne, ja mēs runājam par galvaspilsētu, mēs esam ļoti dažādi cilvēki Rīgā. Dažādās krāsās, un mēs nevaram pateikt īsti, vai tas ir indiešu tautības pārstāvis, vai kaut kāds citas, vai romu tautības pārstāvis, bet man liekas, ka daudz vairāk diskrimināciju izjūt tie cilvēki, kas ir mazākās pilsētās Latvijā. Jā, teiksim, jo ja tu esi tumšs, tu esi čigāns. Tev nav cita tautība, un tev ir konkrēts... piešķirts jau uzreiz, labels uz pieres. Jā, un tas ir ļoti grūti, teiksim, ļoti interesanti. Es, kad dzīvoju Ventspilī maziņa un izaugu un mācījos tur un aktīvi darbojos, es biju starp romiem un es arī, kad mācījos tur mūzikas skolā, es neizjūtu tur baigo diskrimināciju pret sevi. Vienīgais man ir tāds maziņš stāstiņš. Es arī gāju 2 gadus sporta dejās. Un sākumā man bija 12 gadi. Un man sākumā ielika grupiņā, kur bija maziņie. Lai es iemācītos sākumā pirmos solīšus, pamats, jā. Un man ļoti labi gāja, man ļoti patika, es tur nodejoju 1 gadu, un treneris redzēja, ka es visu esmu samācījusies, un pārlika mani jau tādā grupā, kur ir mani vienaudži. Un tad pēc viena mēģinājuma bija tā, kad es biju pie savām mantām, pārģērbos, liku somā savas mantas, man blakus bija viens puisis un aiz muguras viena meitene. Un tā meitene tā pagriezās pret to puisi, un viņa jautā tam puisim, vai tu zini, kas tev sēž blakus? Viņš paskatās uz mani, viņš saka, jā, un viņa pajautā vēlreiz, vai tu tiešām zini, kas tev sēž blakus?
Un viņš tāds, jā, pareizi. Un paņēma savas mantas un aizgāja prom no manis. It kā neko nepasakot, bet tajā pašā laikā Parādot un savu attieksmi. es sajūtu to. Un tā bija tāda pirmā un, paldies Dievam, tāda vienīgā reize, kuru es tik spilgti atceros, protams, tāpēc, ka tas bija ļoti emocionāli priekš manis kā mazai meitenei, kad es izjūtu, tā kā, uzreiz man bija tāds tā kā iekšējs jautājums, pārdomas, kāpēc? Tā kā es neko neesmu izdarījusi, neko sliktu. Es vienkārši biju tajā vietā, es daru to pašu, ko pārējie, bet tajā pašā laikā, kur ir tā problēma? Kāpēc? Audzināšana. Problēma ir audzināšanā. Absolūti, pievienojos tev, jā. Jo mēs nekad nezinām, kāda ir citu cilvēku pieredze ar romiem. Romi arī ir dažādi. Pieredzes cilvēkiem ir daudz. Atliek tikai vienam cilvēkam visu sabojāt. Un rodas priekšstats par veselu nāciju kā tādu. Tā ir. Bet tajā pašā laikā esam mēs, kas var pilnībā visu izmainīt. Nu, tā kā mēs varam būt tādi, kādi mēs esam, un pozitīvi ietekmēt pasauli, un cilvēkam uzreiz ir priekšstats par tautu kā tādu, vai ne? Uzreiz ir pozitīvs aspekts. Viņam uzreiz ir bijis ar tevi kontakts, uzreiz piemērs pozitīvais, pat ja tas agrāk ir bijis negatīvs no kāda cita indivīda. Tā ir, jā. Bet tā ir, manuprāt, ar katru komunas pārstāvi. Man pat ir gadījies arī par tiem pašiem latviešiem. Es domāju, nebūtu vienam aizbraucot, es nezinu, uz Angliju, kādos bāros, pasakot, ka es esmu Latvijas uzreiz, tad skaidrs. Nu, te būs traki, viss tuliņ būs izdzerts, viss ies uz urā, nu jā. Un tev uzreiz ir jānāk ar tādu savu piemēru, ka nē, mēs neesam visi tādi. Īstenībā ir arī pašiem romiem jau, kad viņiem bija ļoti, visiem bija agrāk grūta dzīve. Un līdz ar to tā bagāža, kas ir tā kā iekrāta, arī daudz jaunieši, viņi ņem viņu līdzi, un viņi negrib kā pareizi pateikt, iekļauties vai apvienoties ar citu tautībām. Jo viņiem tieši tāpat kā, piemēram, latviešiem vai krieviem, arī čiganiem saka, tu neej pie viņiem, viņš tev apmānīs. Viņš tev nodarīs to un to un to. Tāpat arī viņiem to pašu var pateikt par čigāniem. Un tad sākās tas konflikts. Es uzskatu, ka jāstrādā ar abām pusēm. Jā, absolūti. Vēl viens jautājums, kas man tik interesē. Vai romiem ir dalījums starp sieviešu un vīriešu darbiem? Jo Protams. Tu esi tāds ļoti vīrišķīgs profesijas pārstāvis, kā treneris. Atkal es redzu, mums Daļā dzimuma pārstāvi ar ļoti, ļoti sievišķīgu un tādu radošu darbu, kā vokālajam pedagogam un mūzikas skolotājam. Tad kā īsti ir? Ir sadalījums un ļoti strikts, un viņš nedrīkst tik pārkāpts? Dziedāt, muzicēt var arī vīrietis droši. Labi. Bet mašīnu romantēt noteikti ne. Vispār es esmu ļoti par sieviešu tiesībām arī. Un ko esmu novērojusi, ka parasti, kad romu meitenes ir savās ģimenēs, nevis savās ģimenēs, bet tur, kur ir māte, tēvs, jā, tā meita, viņa ir vecāku ietekmē. Teiksim, tēvs tur pasaka, tu iesi vai neiesi. Viņai jāiet. Jā, tu sēdēsi vai nesēdēsi, tu runāsi vai tu nerunāsi. Jā, tā kā viss, vai arī māte, jā, tēvs vai māte, tā kā, principā nosaka to meitas ceļu, nākotni, virzību, jā. Protams, meita var izteikt savu viedokli, bet nevienmēr tas tiks uzklausīts. bet pa lielām, jā, tas tā ir. Bet pēc tam meita iziet pie vīra, un tad sākās atkal tas, ka tai sievai ir jādara viss, ko šis vīrs vēlas. Jā, principā viņa ir tā vīra ietekmē. Tad ir tas jautājums, kad ir šī kaut kāda emocionālā brīvība sievietes būtībai, romu sievietes būtībai. Jo es ļoti mīlu savu tautu, es absolūti cienu to visu. Un, teiksim, sievietes tā var dzīvot,
un viņas ir laimīgas, es neesmu pret to. Tā kā katrs mēs izvēlamies savu dzīvi, bet es personīgi to laikam nevarētu. Tāpēc, ka mums ir tiesības uz savu dzīvi, mums ir tiesības uz savu viedokli un uz savu balsi, kā arī izteikt kaut kādas savas vēlēšanās, ko mēs gribam, ko mēs negribam. Un ir bail runāt par to. Runāt par to, ka man ir tiesības dzīvot savu dzīvi tā, kā vēlos es. Ja? Un teikt to skaļi. Un, tur jābūt lielai drosmei. Tur jābūt lielai drosmei, jā. Es tieši vēlējos tev jautāt, vai tavuprāt tas ir pareizi, ka sieviete tiek palikt tik ļoti zem vīriešu? Tas nav zem. Tas nav zem. Tas nav zem. Kāpēc zem uzreiz? Nu tā, ka tomēr ir tā hierarhija, kam ir jāklausa. Nē, nu tas, protams. Nu kā, piemēram, ģimenēs, ja? Ir sieviete, ir vīrietis. Vīrietis atbild par savām lietām un sieviete par savām lietām. Vai nav tā? Tas ir no ģimenes moduļa atkarīgs. Nu, jā, labi. Jā. Es uzskatu, ka pirmkārt mamma un tētis jau neko sliktu neizdarīs. Nu, tā, kā arī kā nu kurā ģimenē, bet lielākoties princips ir tāds. Jā, lielākoties. Neviens vecāks to neko sliktu nevēlēs. Viņš to neteiks, piemēram, nemācīties vai aiziet tur kaut ko izdarīt sliktu vai aiziet piedzerties, piemēram. Un, protams, ka ir visādi, ka ir izkļučēņie, kā pareizāk pateikt. Izņēmums. Protams, ka izņēmums, bet par to mēs nerunāsim. Tad katrā lietā mēs esam atrasti izņēmumu. Bet lielākoties es domāju, ka tā tam ir jābūt. Jā, tad varbūt tas visus, ko šobrīd virzās, es nezinu, tādā rietumu, varbūt liberālā ietekmē, tas, ka ir absolūti vienlīdzīgas tiesības un varbūt tā, ka sieviete ir pelnītāja ģimenē un tēvs. Kāpēc ne, lai pelna? Tā varbūt arī Romu ģimenē. Jā. Protams, jā. Kāpēc, lai viņa pelna, ja viņa tiešām to var, ja viņai tas sanāk, protams, lai viņa to dara. Kāpēc gan ne? Neviens neskaties pa priekšu, ne, tagad es pelnīšu, vai ne, tagad es pelnīšu. Nav nekādas problēmas. Ja tev tas nesagādā nekādas grūtības, ja tev tas patīk un tu esi ar mieru, lūdzu, uz priekšu. Es, principā, esmu uzaugusi bez tēva. Principā, mana mamma ir tā, kas mūs izaudzināja. Mamma ir vienmēr bijusi tā, kas man atbalstījusi, tieši manā karjeras izaugsmē. Un pateicoties arī mammai, es esmu izglītojusies. Tas ir ļoti liels pluss. Un es par to esmu ļoti, ļoti priecīga. Principā, mums kā romtautības meitenēm ir ļoti normāli precēties agrā vecumā. Tad mana mamma ir mācījusies no savas pieredzes, varbūt. Un tad man ir viņa teikusi, ka Agnese, nekāda precēšanās līdz tu nebūsi izmācījusies. Jā? Un man ir vienmēr bijis mammas atbalsts. Jā. Vēl vēlējos pajautāt, vai Romu sabiedrības dalījums kārtās, kas arī ir varbūt tāds viens no izplatītākajiem stereotipiem, vai tas ir aktuāls arī mūsdienu Latvijā šobrīd? Tas, ka tomēr arī pastāv ne tikai ģimenē izteikta hierarhija, bet arī sabiedrībā. Ir tāda lieta, jā. Ir tā. Kā tas izpaužās, varbūt, kā jūs ar to esat saskārušies, kā tas šobrīd man tas nekad nav skāris, bet ir tādas ģimenes, ar kurām tā kā mēs nevaram apšāca, kā ir. Komunicēt. Un tas, piemēram, čau mēs varam pateikt, bet viņš nepateiks to čau. Jo viņš uzskata, ka mēs pa viņu tā kā ņirgājamies vēl kaut ko. Un kā ir ar šī kārtām, tad, kad ir laulības? Vai tas spēlē kādu lomu? Agrāk tas viss tika ļoti, ļoti ievērots, visi notiekumi. Tagad tā vairs nav. Tas palika, kā pateiks, cilvēki palika daudz lojālāki viens pret otru. Ir tādi bieži gadījumi, kad cilvēki precās tur ar... Mēs nerunāsim par statusu finansiālā, bet mēs runājam par tām kārtām. Jo tas kaut kas cits. Tas nav, tu esi bagātāk, tu esi bagātāk par kārtām, tu esi tur, tev mazāk nav, tu esi zemākā kārta. Par to neiet runa. Tad kas ir tā sabiedrības, kas veido sabiedrības kārtu? Tas ir tieši ģimenes status, kāds jau tā tradicionāli tradicionāli vēsturiski, tieši tā. Cik esmu bijis kādās tur dzīrēs vai vienalga
tu vienmēr zini, ja tu atbrauks uz turieni, tur nebūs neviena lieka cilvēka noteikti. Protams, čigāniem ir tā, ka, piemēram, ja man ir kaut kādas dzīves, man tevi nav obligāti jāsauc. Tu vari vienkārši pats atnākt. Piemēram, tu esi mana draudzene, es to pasaku. Man ir rīt dzimšanas diena. Tu Ar to pietiek, un tu es vari atnākšu. ņemt līdzi, ko tu gribi. Super! Bet Jā. agrāk, es nezinu, varbūt tagad ir kaut kas pamainījies, bet agrāk kad bija kaut kādas romu bērns, teiksim. Jā. Es atceros, kad es biju maziņa un nāca, tā kā, teiksim, ir viens onkulis un būs bērns, romu bērns, un tad ir konkrēta ģimene, konkrēti vīri, kas nāk pa mājām Jā, un protams, aicina. arī tagad tā ir. Nē, es teikšu īsti, es neesmu tik padziļināts tajā visā, jo es esmu uzaudzis tādā ģimenē, ka mēs nekad nevienu neatdalam. Ja viņš ir čigāns, tad, ja viņam būs vajadzīga, protams, es neskriešu ar apsvērtām rokām, viņu nebučošu, bet ja būs vajadzīga mana palīdzība, vai viņš tā kā kaut kā atsauksies uz maniem, es vienmēr viņam palīdzēšu. Bet ir tāda lieta, ka noteiktas lietas es tad noteikti ar viņu nedarīšu. Es nesaukšu viņu pie saviem ciemos. Vienalga, cik viņš tev būs labs draugs. Jā, viņš man nevar būt labs draugs, ja mēs esam dažādās. Tieši. Nevis līmeņos, Jā. bet kārtās. Tas Jo ir viņam ir savu poļu informāciju, kā ir. Informācijas Lauks viņam ir cits. Jā. Viņš pat nevarēs ar manim sadarboties, jo viņš nedomā tā kā es. Bet arī ārzemēs šādi viesojoties un sastopoties, arī tad. Protams. Tu jau arī redzi, ja tu redzi kaut kāds ubaks iet pa ielu, čigānu, piemēram, tautības, tu uzreiz zini, ka viņš noteikti nav nekādas kārtas cilvēks. Jo mūsu kārtas cilvēks nekad neies ubagot. Viņš ies strādāt, tur ir tās kārtas. Un mēs to ļoti ievērojam. Ģimenēs vienmēr par to arī tā kā, nevis soda, bet māca. Tev ir jāstrādā, tev ir jāpelna. Kas tu gribi būt tur tāds un tāds, to arī uzreiz pasaka. Tu nesaka ubaks vai kas. Tu gribi būt tur savādāks, un tad mēs to nepazīstam, pa lielam. Tas arī ir tās kārtas, tās ir tās vērtības, uz ko tu esi gatavs. Kā ar laulībām? Tad, ja sieviete apprecās ar augstākas kārtas pārstāvi, vai viņa uzreiz ieņem to augstāku statusu pēc definīcijas, jo viņa tagad ir pēc uzvārda piederīga šai ģimenei. Un arī kārtai. zemākā kārtā. Un arī zemākā. Protams, automātiski. Jā. Protams. Nu jā, manuprāt, vispār dalīt cilvēku pēc kaut kāda statusa. Es nezinu, cik tas ir vispār pareizi vērtēt otru pēc tā, jo cilvēks ir piedzimis tas, kāds viņš ir piedzimis. Viņš neizvēlās ģimeni, viņš neizvēlās saknes. Ir ļoti tāda forša starptautiskā organizācija, Pirena Mensa, un viņi rīko starptautiskus pasākumus jauniešiem, tieši romu jauniešiem. Un, pagājušā gadā mani uzaicināja foršā Roksana Rudeviča. Viņa mani uzaicināja braukt viņiem līdzi uz šo te projektu, kas notika Albānijā. Un tur bija ļoti daudzi romu jaunieši no dažādām pasaules valstīm. Mēs bijām kopā ap 60 jaunieši, mēs bijām ļoti daudz. Tur mēs varējām satikt viens otru, un visi bija tādi ambiciozi, komunicējot ar viņiem, un viņi stāstīja, ko viņi dara savā dzīvē, kāda ir viņu pieredze, ar kādām situācijām viņi ir saskārušies. Un tā mūsu valoda, kurā mēs komunicējam, ir angļu valoda, jo mēs nesaprotam viens otru, protams, jo tie dialekti ir tik daudz. Un tas bija ļoti forši. Un tur, es nezinu, varbūt tas bija arī agrāk, tas tik ļoti vērtēt pēc tām saknēm. Es nezinu, varbūt tas joprojām ir mūsdienās, par tām saknēm, kas ir saglabājušās. Jā. Bet tur tajā vidē, kur bija tik ļoti starptautiski viss, mēs vispār nedalījām viens otru tajā vietā. Un tas bija ļoti forši apmainīties ar to kaut kādu savu dzīves pieredzi tieši tādā starptautiskā, tādā pasaules mērogā. Tas bija forši. Man liekas, ka jo plašāk tu domā un skaties uz lietām daudzpusīgāk, jo vispār plašāks tas dzīves redzējums ir. Bet vai romu vienlīdzība sabiedrībā ir iespējama? Vai viņa šobrīd eksistē un vai viņa varētu būt labāka, vai viņa varētu būt nākotnē varbūt sliktāka? Kā jums šķiet? Vai viņš šobrīd vispār ir?
Vai jūs jūtaties kā vienlīdzīgi, kā pilnvērtīgi sabiedrības locekļi un neizjūtat nekādu diskrimināciju? Nu, šobrīd pilnīgi noteikti es lepojos ar to, un priecājos par šīm iespējām prezentēt sevi kā romu tautības meiteni, jo mēs ar Ruslanu pilnīgi noteikti laužam šo stereotipus šobrīd vispār par romu tautību kā tādu, vai ne, ka būt romam ir forši. Un kā neatkarīgi no tautības, ādas krāsas, vecuma, dzimuma, ka tu vari dzīvot dzīvi, kādu tu vēlies dzīvot, un strādāt labu darbu un būt sabiedrībā, neslēpot savu būtību. Pats veidot to savu dzīves stāstu, un tas nav atkarīgs no tā, pēc kādas tautības tevi vērtē. Tieši tā. Pārējā sabiedrība. Ja? Bet ir cita problēma. Mēs ar Agnesi esam, kuri var tā kā sevi parādīt, un viņiem nav bail, jo mēs esam iespējams izgājuši kādām grūtībām cauri bērnībā, un mēs esam to soli spēruši. Bet es zinu 100%, ka visiem bērniem, kas ir čigānu tautības, romu tautības, katru dienu. Un tas ir tas, un tā viņi arī netiek tālāk. Jo viņi jūtās nospiesti, viņiem ir grūtāk iekļauties sabiedrībā. Jo tā sabiedrība viņus nepieņem. Jo vienkārši to, ka mēs šobrīd šeit sēžam, runājam tik brīvi un par to stāstam, tas nav tik viegli. Jūs esat izgājuši jau visu savu dzīvi cauri, lai spētu nokļūt līdz šejienei. Droši vien lielākā daļa nespētu to. Jā. Tieši tā. Jo man ir ļoti daudz cilvēku apkārt, ļoti daudz. Gan krievu, gan latviešu, gan ārzemnieku, gan čigānu, ļoti daudz. Agrāk man nebija tāda kontakta ar viņiem. Bet tagad man ir ļoti liels kontakts. Es palīdzu mazajiem, un es ar viņiem tiekos biežāk. Viņiem ir ļoti grūti. Viņi nevar to izdarīt. Kāds mehānisms izstrādāts, varbūt, lai veiksmīgi integrētu viņus sabiedrībā. Jā, tieši tā. Nav. Jā. Bet kā tev šķiet, kādam šim mehānismam, pat ja nesakot konkrēti, kādam viņam vajadzētu būt? Kas būtu jādara? Es varu pateikt. Jā. Vajag izdarīt tā. Šie cilvēki, kas, piemēram, kā es, Agnese, vēl ir ļoti daudz tādi paši kā mēs, romu tautības cilvēki. Viņus vajag apvienot un izveidot, lai viņi nevis latvieši, krievi vai citi ieved mūsu tautības bērnus integrē, bet mēs integrējam. Sabiedrībā caur savējiem. Tieši tā, jo viņi jūs neuzklausīs. Jo viņi īstenībā ir ļoti ievainoti. Skolēņš aiziet, viņu tur pazemu apsaukā. Bet tu uzskati, ka vispār, ja notiek tā, ja apvieno kādus iedvesmojošus cilvēkus, kuri tiešām ir spējīgi būt kā tādi mentori bērniem, vai to ir iespējams mainīt? Protams. Vai Latvijas arī tādu sabiedrību, latviešu, krievu cilvēkus, vai ir iespējams mainīt tādu attieksmi, kāda tā šobrīd ir pret bērniem? Protams. Man liekas, ka arī ir vajadzīgs laiks. Vecākiem arī ir jāstrādā daudz ar bērniem. Tādā ziņā, ka ir jāiedrošina tas bērns. Ir jāsaka viņam arī labus vārdus par viņu pašu, ka tas bērns ir gudrs, ka viņš ir skaists, ka viņš ir spējīgs, un ka tas ir normāli, ka tu esi tumšāka nekā otra, ka tas padara mūs īpašus. Man liekas, ka kamēr bērns ir maziņš, viņam ir jāsaka šīs pozitīvās lietas par viņu kā pašu identitāti. Bet ja tas vecāks nezina to? Viņa tad attiecīgi arī droši vien jāspēj ar vecākiem. Tas ir ļoti liels darbs. Tāpēc ir vajadzīgs šīs par to, ko mēs runājam. Jā. Tikai tā. Jā, jo laikam pareizi tu saki, kamēr bērnam viņa vecāki nepateiks tās labās lietas, kas viņam liek justies unikālam, spējīgam, priecīgam, varošam, darošam. Man ir liels prieks, ka jūs esat tajās vietās, kur jūs esat, jo jums, kā mēs nonācām pie šīs atziņas sarunas noslēgumā, ka bērni ir mūsu nākotne, jebkurā tautībā, un jūs tieši esat tajās vietās, kurās ir iespējams strādāt ar viņiem. Kā mūzikas skolotāji, kā treneris, jums ir tā iespēja dota, Dieva dota,
lai spētu ietekmēt viņu nākamās dzīves un varbūt padarītu viņus spējīgākus un patstāvīgākus un spējīgākus sevi aizstāvēt, lepoties ar savu tautību un identitāti. Paldies jums liels abiem par sarunu. Paldies arī tev. Paldies arī jums, skatītāji, uz tikšanos!